Labdien, labdien, kolēģi! Sveiciens piekdienā! Prieks visus redzēt! Mani sauc Pauls Irbins, vadīju šodienas webināru. Visiem sveiciens piekdienā. Šodien ir forša diena, saulains, vismaz Rīgā. Es ceru, ka arī citās Latvijas vietās. Lūgums ir tehniski, ja iespējams, turēt izslēgtus mikrofonus, un pie viena arī var izslēdzam video, jo mēs esam ļoti daudz, un līdz ar to kādam varbūt, kuriem ir mājās sliktāks internets, tas varētu traucēt tiešai. Nu ko, ķersimies klāt uzreiz mūsu webināram. Tātad šodienas programma ir diezgan mums intensīva. Pirms mēs ātri iepazīsimies, arī būs ievadvārdi no LKA. Pēc tam parunāsim vispār par mūsdienu karjeras izaicinājumiem, karjeras izvēles izaicinājumiem. Pēc tam tikpat ātri droši vien un dinamiski parunāsim par jaunākām tendencēm, kas vispār ir karjeras atbalsta jomā. Un noslēgumā vairāk mēs arī no Orbit 8 puses, kā mēs esam Latvijas tāds jaunu uzņēmums, ja citreiz arī saka startups, mēs padalīsimies ar savu digitālo karjeras rīku, ko jūs varēsiet brīvi izmantot savā skolā. Ceram iekļauties šo visu programmu vismaz ne ilgāk, cerams par 30 minūtēm, lai pēc tam atstātu laiku arī jautājumiem. Tā kā tāda intensīva programma. Man gan ir aizdoms, ka daudz jautājumu nebūs beigās, kā jau mums latviešiem tas ir pierasts, bet jācer, ka šeit nav tikai latvieši. Tas tāds joks piekdienai. Jā. Labi, es sākšu un došu sākumā vārdus ievadam arī Tacei Briedei Zālītei, kas ir Latvijas karjeras attīstības atbalsta asociācijas valdes priekšādātāja, kur arī mēs esam ļoti aktīvs dalībnieks, kā Orbit 8 Dace. Tā kā varbūt kādiem ievadvārdiem es došu vārdu tev. Labdien, cienījamie kolēģi! Priecājos, ka mēs esam tik kuplā pulkā. Paldies, Paul, par iespēju kopā sadarboties šajā projektā. Starptautiskā karjeras izglītības asociācija IAGV saīsinājumā pagājušajā gada nogalē publicēja tādas būtiskas vadlīnijas par mākslīgā intelekta lomu karjeras izglītības un profesionālās orientācijas jomā. Šis dokuments mums, kā Latvijas asociācijai, ir ārkārtīgi nozīmīgs, jo arī mēs Latvijā ejam kopsolī ar starptautiskām vadlīnijām. Un tas, ko mūsu kolēģi pasaulē uzsver, ka mākslīgais intelekts ir jāapgūst pirmkārt strauji, bet otrkārt ir jāapgūst ļoti gudri. Mums ir jāsaprot, ka šis ir jauns instruments, un mums ir jāsaprot, ka mums ir jāiet kopsolī ar laiku un jāiemācās lietot kā jebkuru jaunu instrumentu, arī šo jauno instrumentāriju. Tas, kas ir būtiski saprast mums kā cilvēkiem, kas strādā un dod vadlīnijas jauniešiem, mums ir jāsaprot viena lieta, jāpaskatās nedaudz no darba devēja kurpēm, jo jāsaprot to, ka darba tirgus, kuram mēs palīdzam sagatavot jauniešus, ir pieaugošas konkurences apstākļos nemitīgi. Un šajā darba tirgu uzvar tie, kuri izmanto jaunās tehnoloģijas, jaunākas un jaunākas tehnoloģijas, vēl aizvien jaunākas, balstītas tā skaitā uz mākslīgo intelektu, jo mākslīgais intelekts ir tas, kas spēj gan prognozēt klientu uzvedību, gan prot precīzāk kalkulēt dažādus riskus dažādās nozarēs. Mākslīgais intelekts ir tas, kurš spēj ātrāk sniegt atbildes, palīdz ražošanas procesos, tā skaitā tiek izmantots kā resurss inovācijās medicīnā, kas mums ir visiem tik ārkārtīgi svarīgi. Un tā tālāk, un tā tālāk. Un tad mums jāsaprot, ka mākslīgais intelekts neaprobežojas tikai ar ChatGPT lietošanu, ar kuru palīdzību uzrakstīt kādu rakstu vai izpildīt kādam skolniekam mājas darbu. Mums ir jāsaprot, ka šobrīd uzzināt informāciju jebkuram ir vienkāršāk kā jebkad. Tāpēc mums ir jāiemācās mākslīgā intelekta sakarā tas, ka aiz katra mākslīgā intelekta, un šeit mums jābūt ārkārtīgi gudriem, un Pauls noteikti to dalīsies,
ka aiz katra mākslīgā intelekta stāv kādas intereses vai kāds ideiskais tēvs, ja tā varētu teikt. Un mums ir jābūt gudriem ar tādām visaptverošām zināšanām, lai mēs spētu izprast un ieraudzīt arī savu reizi tendenciozas atbildes vai, teiksim, piedāvāts risinājums, kas īsnībā mums tomēr varbūt nav piemērojami mūsu gadījumā. Tādēļ cilvēka faktors spēlē un spēlēs svarīgu lomu, un tie esam mēs, kuriem ir jābūt gudriem starp šo mākslīgā instrumentu kā rīku un starp mūsu jauniešiem un starp darba devējiem. Jo dati, kas tiek iedoti mākslīgam intelektam uz apstrādi, vai tie saucamie prompti, ja tie nav pilnīgi gudri aprakstīti, arī tās atbildes mums nāk ārā nevienmēr pilnīgs un piemērots mūsu gadījumiem. Tāpēc šis IAGV mūsu starptautiskā asociācija savā aicinājumā visiem biedriem pasaulē runā par to, ka karjeras attīstības un atbalsta profesionāļiem ir jāsāk būt aktīviem, proaktīviem un jāsāk mācīties. Tāpēc mēs šobrīd ar jauno valdi mūsu Latvijas karjeras asociācijā nākošo 5 gadu stratēģijā esam iestrādājuši virzienu inovācijas. Un tāpēc mēs pateicamies Paulam un Paula komandai, kas ir arī karjeras asociācijas Latvijā inovāciju komitejas vadītājs. Mēs esam apņēmušies kopā ar Paulu katru mēnesi sniegt biedriem šo iespēju mācīties par šīm tēmām, uzdot jautājumus un spēcināt vienam otru. Es pateicos visiem jums, kas atradāt šodien laiku. Es pateicos Paulam, Orbīta 8 komandai par šo sadarbības modeli, kurā mēs varam appusēji iegūt un appusēji pilnveidoties. Es aicinu visiem būt zinātkāriem, mācīties un kļūt ar vien atvērtākiem attieksmē par šo jauno tehnoloģiju izmantošanu savā ikdienā. Lai ražīga šodienas diena un ražīgas apmācības visiem. Paldies! Paldies, Dāce! Kolēģi, vēlreiz lūgums, kas nesen pievienojušies, ja varat izslēdzam kameras, lai būtu mazāk dati aizņemtu tiem, kam varbūt internets ir švakāks, kā lūgums izslēgt savus kameriņus, tur ir tāda iespēja pašā apakšā, ja tie, kas vēl to nav izdarījuši. Jā, tātad šodienas tēma mums ir par to, kā mēs karjeras atbalstu skolās varam digitalizēt, automatizēt, padarīt vienkāršāku. Daci jau ļoti labi iezīmēja šo virzienu, ko varētu darīt, un jo īpaši mākslīgo intelektu, kā izmantot. Šodien mēģināsim apskatīties tādā arī praktiskā veidā, ko mēs skolās varam darīt, un ar tādu lielāku, tālāku cerību, ka mēs nākotnē karjeras konsultanti tiksimies biežāk, regulārāk, apmainīsimies ar savu pieredzi. Tā kā šis varētu teikt ir tāds arī mums kā karjeras konsultantiem varbūt pirmā tikšanās, bet ar tādu mērķi varbūt iedibināt tradīciju satikties reizi mēnesī, kur katram ir iespēja padalīties ar pieredzi un arī uzklausīt citu kolēģu pieredzi. Ja. Lūk, tā kā tad ķersimies klāt, es ļoti ātri iepazīstināšu ar mūsu Orbīta 8, un mana pieredze ir ļoti jau pēdējos 15 gadus bijusi saistīta ar izglītību. Es esmu veidojis zinātkārs centrus Zino Cēsīs, kur jūs droši vien esat bijuši. Man ir Zili brīnumi Rīgā centri bijuši, pat televīzijas raidījums ir bijis Zili brīnumi, ko varbūt jūs esat redzējuši. Man šausmīga aizraušanās ir bijusi ar kosmosu, un es esmu laidis zondas. Stratosfērā, te jūs pat redzat visu Latviju gandrīz vienā bildē. Raķetes esmu būvējis, un pēdējais mums lielais projekts arī bijis ir kosmosa izziņas centra veidošana Cēsīs. Tā kā ar izglītību es esmu strādājis ļoti daudz un ļoti aizrautīgi, bet tās manas karjeras varbūt lielākais pavērsiena punkts bija, kad pirms 3 gadiem bija iespēja man piedalīties īstā Eiropas kosmosa aģentūras organizētā astronautu atlasē, kas bija pirmo reizi arī Latvijas vēsturē. Latvijas pilsoņi varēja pieteikties. Man bija iespēja iziet un paveikties, kad es tiku atlasīts no vairāk nekā 20,000 pretendentiem. Es tiku tikai 7% tādā labāko kandidātu sarakstā, un bija iespēja iet cauri tādai ļoti, ļoti padziļinātam, ja tā varētu teikt, karjeras testam. Es to sauktu par pašu sarežģītāko karjeras testu, kāds ir pasaulē, kur tiek atlasīti droši vien paši
talantīgākie cilvēki. Un tas pavērsiena punkts, ejot un piedaloties šajā karjeras teiksim, atlasē, jeb astronautu atlases procesā, bija ļoti, ļoti tāda sāpīga atziņa. Un tā galvenā atziņa bija, ka mēs kā cilvēki, mēs īstenībā nevaram kļūt par visu, ko mēs gribam. Un mēs paši esam saskārušies, droši vien daudz jauniešu saskarās mūsdienā ar to, ka, vienalga, kas tu gribi kļūt, ja tu ļoti, ļoti centīsies, tā nebūs. Tā mana atziņa. Arī iepazīstoties ar cilvēku, kas pirms vairāk nekā 15 gadiem ir atlasījis cilvēkus, doktors Franks Denisijs no Vācijas, kurš palīdzēja šeit daudziem latviešiem sagatavoties astronautu atlasē. Arī viņu pēc tam tiekoties runājot, mēs sapratām, ka ir nepieciešams palīdzēt ar karjeras izvēli ne tikai topošiem astronautiem, bet jebkuram jaunietim. Un šī problemātika par karjeras izvēli ir ļoti plaša visā pasaulē. Tas arī novirzīja mani, un es ap sevi apkopoju ļoti spēcīgu komandu ar cilvēkiem, kas tiešām arī saprot, ka karjeras izvēle ir mūsdienās visā tajā mūsdienu mainīgajā pasaulē ir milzīgs izaicinājums. To parāda arī Latvijas izglītības akceleratora aptauja, kur aptaujāti vairāk nekā 6000 cilvēki. Iespējams, jūs esat jau par to dzirdējuši, un mēs vēlāk arī pēc šī webināra nosūtīsim jums saiti uz pilno aptauju, bet tie rezultāti, kas ir kur aptaujāt jaunieši, parāda tiešām, ka situācija nav patīkama un ir sarežģīta. Jā, es neiešu cauri visiem šiem datiem, bet viennozīmīgi mēs redzam, ka jauniešiem un arī viņu vecākiem ir nepieciešama daudz dziļāka un daudz precīzāka karjeras palīdzība. Ja mēs redzam pēc datiem, ka tikai 19% skolēni izmanto karjeras atbalsta pasākums, ja, tad pats paskatoties dziļāk arī var redzēt, ka problēma ir ne tikai tas, ka viņi nav pieejami, bet ka varbūt pat jaunieši netic, ka var palīdzēt viņiem. Viņiem varbūt biežāk viņi mēģina izmantot internetu, draugu vai ģimenes ieteikumus. Tas atkal savā veidā parāda, un droši vien jūsu pieredze strādājot ar jauniešiem, tomēr parāda, ka šim tiešām kontaktam ir vajadzīgs un ir liela nozīme, bet ņemot vērā, ka tas aizņem ļoti daudz laika, protams, ka jautājums atkal parādās, kā šo karjeras vadības procesu varbūt var padarīt vieglāku, automatizētāku, digitalizētāku. Un tā nav tikai problēma Latvijā. Mēs esam daudz pētījuši un skatījušies arī citās valstīs, Eiropā, visā pasaulē. Un ir vairāki netiešie rādītāji, kas rāda uz to, ka mūsdienu pasaulē, kas strauji mainās, parādās jaunas profesijas, jaunas nozares, jaunas lomas darba vidē, ka orientēties kļūst arvien grūtāk. Ja mēs skatāmies uz to, ka jauniešiem ir zema motivācija, milzīga liela daļa nepabeidz mācības, un daudz jaunieši pat nespēc tam pēc augstskolas pabeigšanas nestrādā savās profesijās. Tas viss rāda, ka karjeras izvēle un karjeras konsultācijām īstenībā ir milzīga nozīme. Pat apkopojot, tad atradām vienus datus, ka 66% cilvēki dēļ tā, ka viņi nestrādā tajā darba vidē vai tajā profesijā, kur viņi varētu būt daudz labāk nekā pašlaik, tas milzīgi ietekmi atstāja arī pat uz valsts ekonomikām. Jā. Līdz ar to mūsu kā karjeras konsultantu darbs, jūsu visu kopējais darbs patiesībā ir tāds fundamentāls, es pat teiktu, lai arī mūsu Latvijas kontekstā, lai mums būtu vairāk laimīgu jauniešu, lai viņi būtu produktīvāki, apmierinātāki ar saviem darbiem. Jā, un par to varbūt politiķi daudz ikdienā nerunā, bet mana dziļa un manas komandas dziļa pārliecība, ka šī pareiza karjeras izvēle, lai mēs būtu apmierināti, laimīgi un pēc tam to nodotu tālāk citām paudzēm, tam, man liekas, ir milzīga nozīme. Ja skatās jau tālāk, ja mēs pārējām mazliet tām tendencēm, kas pasaulē ir tāds praktiskāks, viens ir skaidrs, ka sociālie mēdīji ir tie, kas ļoti lielā mērā ietekmē jauniešu pasaules uztveri. Manā skatījumā varbūt nevienmēr pašā tādā labākajā virzienā. Ja? Paši droši vien zināt, cik daudz jauniešu mūsdienās grib kļūt par tiktokeriem, jeb sociālajiem influenceriem. Ja? Un viņi redz savu pasauli tikai caur to, ko viņi redz Instagramā vai TikTokā vai YouTube.
Un tas, protams, neatspoguļo īsto pasauli un īstās profesijas, kas ir pieejamas un kuras ir vajadzīgas. Tā ir varbūt tā viena negatīvā puse. No otras puses ir skaidrs, ka tehnoloģiju izmantošana jauniešiem ir neatņemama sastāvdaļa, gan mākslīgā intelekta rīki, gan chatboti, gan dažādas platformas un online testi. Viņiem kļūst daudz pieņemamāks veids nekā tikties klātienē. Nekā tikties kopā un runāt ar cilvēkiem. Tā kā šī tehnoloģija izmantošana var būt laba, viņa var būt slikta. Varbūt pirms 100 gadiem visi sūdzējās, ka tagad visi sēž grāmatās, nevis roku kartupeļus. Ja? Bet skaidrs, ka šī tehnoloģija izmantošana ir jāiekļauj strādājot ar jauniešiem. Bet kā arī viena tāda, ko mēs redzam, nozīmīga tendence vispār tieši, kas jau skatās precīzāk uz karjeras atbalstu, ka šī karjeras izglītība kļūst kā daļa no izglītības procesa. Mana dziļa pārliecība, pat strādājot un tiekoties ar daudz skolotājiem, daudz vecākiem, ka vispār izglītībai pēc savas būtības būtu jāpalīdz jaunietim saprast sevi, saprast, kur viņš ir labs, kur viņš ir slikts. Nevis spiest, lai viņš būtu labs visās jomās, bet saprast, kur viņš tiešām ir izcils un kurās jomās viņš varētu kļūt labāks, ja viņš gribētu, ja viņš pats nestos, un kuras jomas varbūt viņam nevajag aiztikt. Līdz ar to arī šis karjeras apmācība, karjeras atbalsta integrācija mācību procesā kļūst arvien aktīvāk tādās valstīs kā mūsu pieredze pat Eiropā, Austrija, Vācija. Tā ir tiešām kā daļa no mācības programmas Īrijā. Kā jūs redzat, šeit ir piemērs par Īrijas pieredzi 10. klasē. Vispār tiek piedāvāts viens brīvais, ja pārējais gads, kur bērni var izmantot, lai iemācītos jaunas prasmes, pamēģinātu sevi dažādos sabiedriskos darbos, sportos, nozarēs, dažādās radošās aktivitātēs, pat varbūt pieredzes apmaiņās. Tās ir tās tendences, kas mums arī jāņem vērā, jāskatās, kā mēs varam izmantot. Varbūt viens pret vienu mēs nekad to nevarēsim, bet šīs viennozīmīgi ir tās tendences, kuras var izmantot. Un tagad jau pārējot pie tā precīzāk pārējot pie kādas ir šīs galvenās tendences saistībā ar karjeras atbalstu, tad viena no vadošajām lietām, par ko arvien vairāk mēs redzam runā karjeras speciālisti, arī zinātnieki, psihologi, ka karjera tas nav tikai tāda viendimensionāla lieta, tas nav tikai es kļūšu par pavāru, vai es kļūšu par dakteri, vai es kļūšu par diriģentu, vai es kļūšu par juristu. Ja? Profesija vairs nav tikai tāds viens nosaukums, viena lieta, ar ko pēc tam, kā saka, ir jādzīvo visu mūžu. Un šeit es padalīšos ar to modeli, ko mēs arī Orbit 8 esam paņēmuši par pamatu, kas arī lielā mērā tiek izmantots daudzās pasaules tādās lielās organizācijās, bet par to vēl plaši nerunā. Un šis karjeras modelis, ko jūs pašlaik redzat, viņš sastāv no tādām 3 lietām. Mazliet ātri viņu iezīmēšu un parādīšu, kā vismaz mēs to praktiski mēģinām izmantot, un ko arī jūs varēsiet varbūt savā ikdienas praksē izmantot. Un pirmais no tiem elementiem, jūs redzat, ir rakstīts profesija, kā mēs to redzam un kā par to runā daudzās tādās lielās organizācijās, ka cilvēka karjerā, lai ko viņš darītu, pat ja viņš kļūs par dziedātāju vai par klaunu vai par influenceri, tāpatās kaut kas būs jāzina. Būs kaut kāda zināšanu bāze nepieciešama, un šīm zināšanas viņam palīdzēs realizēt to, lai ko viņš darītu, viņam būs vajadzīgas šīs zināšanas, lai varētu strādāt, pelnīt. Mēs esam nosaukuši par profesiju, tie nosaukumi var būt dažādi, vai tas var saukt arī kā studiju virziens, bet tātad viens no karjeras tādiem bāzes elementiem ir saprast, ko mācīties, ko studēt, kas būs tās zināšanas un kompetences, ko es audzēšu. Ja? Tas var būt klasiski, kas varbūt vai tu mācies, es apgūšu, ko nozīmē būt par jurisprudenci, vai inženierzinātnes, vai mūzikālā zinātnes, vai valodas zināšanas, un tā tālāk, teiksim, šis profesiju, jeb zināšanu klāsts ir diezgan liels. Mēs, teiksim, Orbit 8 metodikā par pamatu esam paņēmuši no UNESCO 72 profesijas, 72 studiju virziens, bet viņus arī papildinām. Bet profesija un ko mācīties, tas vēl nav viss. Ja es kā piemēru minēšu varbūt inženierzinātnes, par ko mūsdienās ļoti, ļoti daudz runā, un tagad visiem mūsdienās neskatās pēkšņi jākļūst par inženieriem.
Jā, neņemiet ļaunā, ja es ar mazliet tādu sarkasmu par šo stāstu. Bet tas, ja es mācos par inženieri, tas vēl nenozīmē, ka es visu mūžu labošu iekārtas. Es kā inženieris, varu sevi atrast daudz dažādās lomās, un tas ir tas otrs karjeras dimensija, kā mēs pie sevis saucam. Es kā inženieris varu tiešām labot iekārtas. Es kā inženieris varu izgudrot jaunas iekārtas. Es kā inženieris varu labot iekārtas. Es kā inženieris varu vadīt cilvēkus. Es kā inženieris ar to pašu inženieru izglītību varu pārdot tās tehnoloģijas, par kurām es labi pārzinu. Un galu galā es kā inženieris varu būt arī uzņēmējs kaut kad nākotnē un veidot biznesu ar šīm tehnoloģijām. Ja? Līdz ar to pat, un tas ir gandrīz katrā profesijā. Es kā jurists, ja es būšu jurists, nozīmē, es būšu vienmēr tiesas sēdēs. Kā jurists varu mācīt citus juristus, kā jurists varu kļūt jurists pētnieks. Jā. Tas pats ir arī mūziķis. Ja es mācos par mūziku, tas nenozīmē, ka man būs jābūt uz skatuves. Es kā mūziķis varu, ja es izmācos saprotu par muzikālo jomu, tad es varu būt mūziķis menedžers, muzikālās jomas pētnieks un tā tālāk. Tā kā šeit jau veidojās daudz dažādas kombinācijas. Lūk, ja? Tā kā šī loma, kāda cilvēkam piemīt vai kurā viņš varētu darboties, arī jau tādu precīzāku iedot virzienu. Un tad trešais karjeras dimensija, kas īpaši mūsdienās kļūst arvien aktuālāks, ir laicīgi saprast, kādā nozarē, kādā sektorā es sevi atradīšu. Un atkal, es varu būt inženieris daudz dažādās nozarēs. Es varu būt inženieris pārtikas nozarē, es varu būt inženieris arī mūzikas nozarē, es varu būt inženieris medicīnā un tā tālāk. Ja? Un tas atkal man iedod vēl tādu šaurāku fokusu, jo katrā jomā ir sava specifika un tev ir jāmāk laicīgi par viņu labāk saprast. Ja? Un tad pašā beigā karjeras jau, kad es zinu, teiksim, ko es mācīšos, kāda būs mana loma un kādā nozarē, tad es jau beigās nonāku kādā uzņēmumā. Kas zem tā visa, ja paskatāmies dziļāk, ir apakšā un ko mēs esam sapratuši arī veidojot Orbit 8 karjeras digitālo modeli, kas jums varētu būt noderīgs, ir tas, ka mēs profesijai sakam, ka, ja tu jāizvēlās, ko mācīties, tad primārais jāskatās uz tā, kas ir spējām un talantiem. Piemēram, ja man ļoti, ļoti interesē mūzika, šausmīgi interesē mūzika, bet man nav muzikālās dzirdes. Vai man iet mācīties mūzikas koledžā vai mūzikas skolā vai nē? Visticamāk, nē. Ja man ļoti, ļoti interesē teiksim, inženierzinātnes, bet galīgi nav talants matemātikā, vai man ir jēgas? Nav, visticamāk, ka nav. Ja? Lūk, tā kā mēs uzskatām, ka izvēloties profesiju, ko mācīties, primāri ir jāskatās tieši uz šīm spējām, kas dodas, kādi ir talanti. Ļoti bieži liekas, es iešu mācīties par programmētāju, jo tur daudz varbūt maksā, bet vai man ir tam talanti? Ja? Un savukārt, ja cilvēkam ļoti interesē mūzika, bet nav talanti, viņš varbūt sevi var atrast. Viņš var sevi atrast mūzikas industrijā. Ja? Līdz ar to šīs vērtības un intereses viņas vairāk norāda uz to, kādu nozari izvēlēties. Lūk, un tad savukārt to, kāda cilvēkam varētu būt loma savā karjerā, tur mēs jau skatāmies uz dažādām personības iezīmēm, kas tiek, ko jūs arī kā karjeras konsultanti zināt. Bet šeit var būt viena ļoti tāda, jābūt ļoti uzmanīgam, jo šeit ļoti bieži, nevienmēr, bet tiek pieļautas kļūdas, kad, piemēram, mēs zinām pēc personības tipiem var apsīties, ka cilvēks varbūt ir labs menedžeris, un karjeras konsultanti var kļūdaini ieteikt viņiem mācīties biznesa vadīt, jo tu esi labs menedžers. Bet tas var būt kļūdaini, jo tur arī kā inženieris var būt menedžers, tur arī kā jurists var būt menedžers, tur arī kā mūziķis var būt menedžers un tā tālāk. Ja? Tā kā menedžers, biznesa menedžments kā studiju virziens un biznesa menedžments vai menedžeris kā loma, tās var būt dažādas lietas. Tā kā, un tas pats arī par vērtībām un interesēm nevienmēr. Tas, kas interesē, tas tev padosies. Un tas ir jābūt karjeras konsultantam, vismaz no mūsu pieredzes, ir jābūt spējīgam sadalīt šo cilvēka karjeras varbūt mērķus tajās 3 lietās.
Un, ja skatāmies, ejam tālāk praktiski, tas arī tas, ko mēs Orbit 8 esam mēģinājuši ieviest. Mēs par pamatu esam paņēmuši priekš karjeras testēšanas tādus, paņēmuši un digitalizējuši 4 tādus galvenos karjeras personības un talantu un rīkus, kas ir Ocean modelis, jūs droši vien zinat, Holanda modelis, jeb Riasets, inteliģencu tests, un 4. mums ir vērtību, terminal value scoring, ja vērtību un interešu analīzes instruments, ko mēs pēc tam pārtulkojam un iesakam jau jauniešiem tādus 3 karjeras elements, 3 karjeras dimensijas, ko mācīties, kādā nozarē, ja sektorā un kāda varētu būt viņa loma. Tā kā tas, ko mēs esam izdarījuši, arī varbūt balstoties uz to labāko praksi, kas pašlaik pasaulē ir. Nu, ko tagad varam, kā saka, varbūt, ja ir jautājumi, bet mums ir jau kādi jautājumi, nav vēl parādījušies jautājumi, jā, es aizmirsu sākumā varbūt pateikt, ja rodās kādi jautājumi, jūs droši rakstat viņus iekšā čatā, un mēs mēģināsim pēc tam atbildēt, bet pirms šī webināra mēs arī uzdevām jums jautājumus, dažus, tā kā mēs varam kopā apskatīties uz to kopējo statistiku, lai redzētu, kā šīs, teiksim, tendences, par ko mēs tikko runājam, kā viņas sasaucās ar jūsu viedokli, tas ir jums arī pašiem droši vien būtu interesanti. Un šeit pirmais jautājums bija, malā, lai es labāk redzētu. Tātad pirmais jautājums bija, kādi ir lielākie izaicinājumi, ar ko jūs kā karjeras konsultants saskaroties savā ikdienā. Un te mēs redzam, ka tas vislielākais ir zemā skolēna motivācija. Tas ļoti labi saskan ar to, ko mēs redzējām arī pēc statistikas datiem, ja, kas ir jādomā, kā to motivāciju ar kādiem moderniem rīkiem palielināt. Iespēja, mēs redzam, ka laika trūkums individuālām konsultācijām arī ir ļoti liels faktors, kas droši vien parāda un ir jāmeklē rīki, kas varbūt var atvieglot šo darbu procesu, kur varbūt skolēni ir daļa darba, ko viņi var izdarīt paši mājās. Un ierobežot sadarbību ar uzņēmumiem, tas arī droši vien ir tāds diezgan nozīmīgs faktors, par ko varbūt šodien mēs nevarēsim plašāk parunāt, bet es vismaz mazliet tam pieskāršos. Otrs mums bija jautājums par kādi resursi varbūt pietrūks visvairāk darba veikšanā. Šeit ir gandrīz pusi atbild par šiem moderniem interaktīviem mācību materiāliem. Kā viens no tiem, bet ne vienīgais, mēs parādīsim par Orbit 8 instrumentu, ko jūs varētu izmantot. Protams, apmācība, profesionālā pilnveida un tas, ko jūs pašlaik darat, tas ir, es pieļauju, daļa no tā procesa. Ja? Atkal mazliet pārklājās arī par darba tirgus informāciju un skolas varbūt atbalstu. Bet primāri droši vien tas ir par mācību materiāliem. Un vēl pēdējais jautājums bija, kādu precīzāku atbalstu, varbūt, kā jūs paši redzat, te diezgan līdzīgi sadalās, bet atkal parādās digitālie rīki, sadarbība ar darba devējiem, karjeras konsultēšanas metodikas. Visas šīs lietas mēs arī cenšamies par tām runāt, un viennozīmīgi šīs droši vien varētu būt tās lietas, ja mēs skatāmies uz nākamo tikšanos reizi pēc mēneša. Šīs varētu būt tieši tās lietas, ko mēs varētu kopīgi runāt un darīt. Jā, tā kā paldies Dacei par iniciatīvu attīstīt šādu sadarbību karjeras konsultantiem. Es ceru, ka mēs varēsim to turpināt. Tātad šis bija tāds īs ieskats par tādām jaunākām tendencēm un metodikām. Tas, ko mēs tagad varētu izdarīt, es mēģināšu no savas puses pārslēgties un parādīt, varbūt kādā veidā Orbit 8 darbojās un kā viņu var izmantot, kā jūs varat Orbit 8 izmantot savā ikdienā. Un es parādīšu tādiem 3 aspektiem. Pirmām kārtām tas nošērošu varbūt ekrānu, nošērošu visu ekrānu, jā. Es mēģināšu parādīt no 3 lietām. Pirmām kārtām, kā tas izskatās no skolēnu puses, un arī, kad jūs piereģistrēsieties, kā tas izskatīsies. Pēc tam es parādīšu, kādā veidā, ja jūs gribēsiet izveidot savu skolas profilu un uzaicināt skolēnus pildīt karjeras testus, kā jūs Orbit 8 digitālo rīku varēsiet izmantot, lai padarītu šo karjeras atbalstu vieglāku un ātrāku. Un tad trešais mēģināšu parādīt arī, kā jūs tad praktiski varat izveidot savus skolas profilu. Un tad to es mēģināšu tā centīšos maksimāli ātri un efektīvi parādīt. Ja?
Tā kā pirmais, kas būtu jādara, lai sāktu izmantot vismaz Orbit digitālo rīku, bet uzsvēršu uzreiz, ka tas nav vienīgais. Internetā pieejami daudzi, bet šis ir vismaz Latvijā veidots un radīts ar ambīciju arī varbūt pasaulē iet. Tātad pirmais, kas būtu solis, jums ir pašiem jāizveido kā karjeras konsultantam, jums ir, kā jebkuram cilvēkam, vienkārši ir jāizveido savs konts. Kā to darīt? Jūs vispirms aiziet uz mājaslapu orbitei.app. Ja? Jūs ieiesiet jebkurā meklētājā un ierakstīsiet augšpusē orbita 8.app, un viņš uzreiz atvērs vaļā šo mājaslapu. Tie pagaidām ir angliski, bet pēc tam jūs redzēsiet, tur iespēja arī latviski visu redzēt. Un jums vēl nav savs konts, jums ir jāspiež uz sign up. Ja ir, tad jūs spiedīsiet uz login, bet iziesim, ja mēs uzspiežam uz sign up, tātad jūs varat ar jebkuru e-pastu, vai no ar savējo, vai pat ja jūs negribat ar savu personīgo, jūs varat izdomāt jebkādu izdomātu e-pastu, pieņemsim smuks puisis, ja, smuks puisis at gmail.com, pat ja tāda konta nav, jūs varat izdomāt jebkādu paroli, nospiežot sign up, jums izveidosies konts, jums sākumā parādīs kaut kādi jautājumi, kam jūs gribat savu kontu izmantot, tas mazliet statistikai, ja, jūs varat izvēlēties jebko, kas jums šeit ir, tas ir tīri apkopojošam, un start your journey jūs nospiežat, un jums šeit parādās pilnīgi tukšs konts, jūs redzat, šeit nekā nav, nekas neparādās. Augšpusē šeit ir iespēja atlasīt valodu, ja jums angļu valoda varbūt nav dzimtā valoda, vai nav pietiekami ērta. Bet pirmais solis, ja šādu profilu jūs esat izveidojuši, ar to jūs varat beigt šādā pašā veidā, arī jūsu studenti ies un darbosies. Pirmais, kas, ja jūs pēc tam strādāsiet ar saviem skolēniem, pirmais, kas būs jāizdara, un arī jūs paši kā skolotāji, kā pieaugušie cilvēki varat izdarīt, jūs iesiet uz sadaļu assessment, jeb novērtēšanu, un jūs iesiet cauri psihometriskiem testiem, jautājumiem, karjeras testiem, kur tiek uzdot jautājumi, jūs viņus izvēlaties, ejiet pa soliem cauri, un beigās jums vienkārši ejot vienu lapu, jūs pabeidzat vienu lapu, ejot uz nākamo lapu, ja, ja nav atbildēti visi jautājumi, kur jums tomēr ir jāatbild uz jautājumiem. Pirmais, kas uzreiz tie, kas varbūt ir saskārušies ar karjeras testiem, kas Orbit 8 lapā ir jauninājums, varbūt, kas citur pasaulē nav, ka Orbit 8 saglabā jūsu un arī skolēnu šīs atbildes, lai pēc tam var atgriezties. Tas iedod varbūt tādu lielāku iespēju variēt un nav jāievieš testēšanā dažādi slepenie jautājumi, lai atklātu, cik jaunietis ir bijis precīzi vai nav. Tā kā šis ir tāds unikālā sadaļa, ko mēs esam ieviesuši. Un pēc tam tālāk, kad visi jautājumi ir atbildēti, tad ir sadaļa Professional DNA, kur pagaidām šeit nav rezultātu, bet es tagad atļaušos pārslēgties uz savu un parādīt jums savu kontu. Ja? Es iziešu ārā no šī konta un aizslēgšu arī šito cietu. Es jums parādīšu, kā tā smieklīgi parādīt, kā izskatās. Ja jums parādās pavisam kaut kas cits, bet es ieiešu iekšā taisno savā kontā, ja jūs redzat manu kontu. Ja? Un pēc tam, kad ir izpildīti visi novērtējumi, ir tāda sadaļa Professional DNA, kur man jau parādās top 3 ieteikumi gan par to, ko vajadzētu studēt, kādi ir tie ieteicamie mani top 3 studiju virzieni, kādi ir ieteicamās nozares, kurā man sevi realizēt, jeb industrijas, un kādi ir mani ieteicamie darba stili, jeb lomas. Ja, tā kā tas ir tas izpildījums. Un pēc tam, kas ir interesantākais, šeit arī vēl var paspēlēties ar dažādiem mākslīgā intelekta rīkiem, lai izvēlētos, notestēt dažādas kombinācijas. Es neiešu tagad dziļāk iekšā, jūs paši varēsiet izvērtēt tas, kā tas izskatās lietotājiem, gan jūs, ka būsiet kā lietotājs, gan, ja jūs būsiet kā skolotāji, jums būs savs privātais profils. Tā ir pirmā daļa, tātad kā lietotājiem, un šeit ar laiku būs vēl daudzas citas papildus iespējas, par kurām es tagad nestāstīšu, bet nākamā sadaļa ir tā saucamā enterprise versija, kad, ja jūs beigās izveidosiet arī savai skolai profilu, tad jums parādīsies arī tāda sadaļa enterprise,
kur jūs ejot iekšā, jūs varēsiet ieraudzīt savu skolu, un šeit man ir diezgan daudz skolas jau ir pieregistrējušās, kurām strādā daudz, man neparādās daudz, jau pašas darbojās, bet es parādīšu kā piemēru vienu no skolām, un kad jūs izveidosiet savu profilu šeit, jums varbūt parādīsies viena, vai jūs esat karjeras konsultāts vairākās skolās, jums parādīsies 2, varbūt 3 skolas, bet jūs varat aiziet uz skolas profilu, un es paņemšu vienu tādu mazu skoliņu, kas saucās Start School, un ieejot viņā, šeit jau mēs esam pārslēgušies uz skolas profilu. Un šeit jau mēs redzam gan, cik kopumā ir studenti, kas ir izpildījuši, kas ir izgājuši to testu vai uzsākuši testu, gan mēs varam redzēt statistiku un daudz citu informāciju. Es parādīšu jums, kā karjeras konsultanti, tikai pamatlietas, ko jūs varētu izmantot un kas atvieglotu jūsu darbu. Neiešu cauri visam, un pēc tam atstāšu laika jautājumiem. Tātad pirmā sadaļa ir sadaļa, šeit ir angliski uzrakstīts user, bet jūs atkal varat pārklāt un šis viss tiks iztulkot latviski. Ja, tātad redzēt visus savus lietotājus, tātad šeit var redzēt, cik vai lietotāji ir izpildījuši visu pilnībā testu vai daļēji. Un tad pats interesantākais, ka jūs varat iet, teiksim, ja skatoties no praktiskā darbības, studenti varbūt izpilda vai skolēni izpilda šos testus mājās vai stundas ietros, un ja tas kāds grib nākt pie jums uz karjeras konsultācijām, jūs varat atrast viņu pēc e-pasta un aiziet apskatīties jau viņa rezultātē. Paiesim atpakaļ, ja šeit cilvēks nav izpildījis, paņemsim to, kas ir pabeidzis visus testus, ja. Tātad jūs kā karjeras konsultants, jūs uzreiz atkal tajos 3 karjeras dimensijās, jūs varat apskatīties jau daudz plašāk. Jūs varat redzēt, lūk, šim konkrētam skolēnam ir kādi ieteicamie studiju virzieni. Ja? Un pēc tā jau mēs jau redzam, mēs varam jau iegūt labāk priekšstatu, vai šis skolnieks ir vairāk virzīsies uz tehniskām zinībām, sociālām zinībām, eksaktām zinātnēm. Tā kā mēs pēc tādas plašāka apskata mēs jau varam redzēt, varbūt apsīties, kā viņam pašam liekas, ja. Te mēs redzam, ka ļoti precīzi, teiksim, parādās gan statistika, ekonomika, finanses, ja, psiholoģija, socioloģija, tās ir vairāk tādas sociālās zinātnes. Tā kā tas ir viens, ko jūs reiz kā karjeras konsultants varat redzēt. Tādā pašā veidā jūs varat apsīties, kādas nozares, varbūt kādās industrijās viņš varētu sevi realizēt, un tas atkal iedod, varbūt palīdz labāk saprast, kuru varbūt no studiju virzieniem izvēlēties. Ja jaunietis, pieņemsim, izdomā tomēr iet un studēt finanses, tad, ja viņam arī finanses kā nozare sakrīt, tad tas pastiprina varbūt. Tā kā jūs to varat skatīties. Un pēdējais, arī jūs varat redzēt, kādas varbūt būs tās viņa lomas, kādas iemaņas viņš varēs attīstīt un atkal kādās lomās viņš vai kādās darba vidēs viņš labāk varēs realizēt. Tā kā šis ir tāds ļoti praktisks instruments, ko jūs kā karjeras konsultanti varat izdarīt, atvieglojot savu darbu, atvieglojot skolēnu darbu un uzreiz parunāt, paskatīties ar skolēnu, parunāt, par ko viņš ir domājis un redzēt, kuras no šīm lietām labāk iedarās. Tā kā tas ir viens, ko karjeras skolotāji var izmantot, bet arī vēl viens tāds praktiskāks instruments, ja jūs kā skolā kopumā, pieņemsim, jūs gribat, par ko jūs arī paši runājāt, veidot sadarbību, pieņemsim, ar uzņēmumiem, ar dažādām varbūt organizācijām, kas darbojās jūsu novadā, tad tie arī ir veidi, pieņemsim, apsīties, par kādām nozarēm mūsu jaunieši visvairāk kopumā interesējās. Ja, teiksim, šī konkrētā skoliņā mēs ļoti precīzi varam redzēt, kas ir tās nozares, un ja vajag aicināt kādus nozares pārstāvjus, tad mēs varam ļoti labi to redzēt. Ja. Tāpat mēs varam redzēt varbūt uz kādiem mācību virzieniem, ja studiju virzieniem, kā mēs viņus saucam par profesijām, varbūt ir lielāka interese. Ja. Atkal tas mums varbūt tā palīdz aicināt vai organizēt ekskursijas uz konkrētām skolām vai augstskolām vai viņām profesionāli padziļināties. Ja. Mēs varam apsīties, cik daudz mums varbūt būs nākošie uzņēmēji, jeb izgudrotāji vai projektu vadītāji. Ja. Un tas atkal varbūt palīdz mums organizēt karjeras dienas mācību projektu nedēļas un tam līdzīgi. Tā kā tas ir īsumā par to, ko var darīt, atkal neiešu cauri visam, tad izgāju tikai galvenām lietām, un tad pēdējais, ko es jums parādīšu, kā jūs varat tātad izveidot savu skolas profilu, lai mums paliek laiks vēl jautājumiem, viņš vairāk par pusstundu esam ievilkušies. Tā kā tas, kas jums būtu praktiski darāms, būtu, atvēršu atsevišķu logu, tātad jums būtu jāaiziet uz mājaslapu Orbit 8.app.
stīpiņa Enterprise. Un šeit atrasties atsevišķa lapa, vai tā atvainojos. Vēlreiz, tātad Orbit 8 App Enterprise. Un jums atvērsies kāda lapa, kur jūs varat izveidot savu skolas profilu. Kas jums būtu jādara? Pirmām kārtām jums jāraksta savs skolas nosaukums, jūs varat ierakstīt labākā skola Latvijā. Ja. Izvēlieties, cik jums ir skolēnu, aptuveni skolēnu skaits. Jums šeit ir pats, cik var reģistrēt ne tikai skolas, bet arī dažādi uzņēmumi var veidot savus. Jums jāpaliek pie izvēles, ka jūs esat skola, sadaļa, kur ir departamenti un fakultātes, jums pagaidām nevajadzētu izveidot. Un tad būtiskākais, ka jums vajadzētu ievadīt pie kontakta e-pasta to pašu e-pasta adresi, ar ko jūs reģistrējāt savu kontu, ja, tā kā man bija smukais puisis, laikam kaut kā tā, Gmail, ja, tā kā jums vajadzētu to pašu e-pasta adresu ievadīt, un tad pēdējais ir, jums ir jāizveido savai skolai unikālu adresi, kas būtu Orbita 8.app, pieņemsim strīpiņa, lapaka skola. Jā, bet šeit vajag izmantot mazos burtiņus un rakstīt visu kopā. Var izmantot arī pavisam jocīgus saīsinājumus. Jā. Galvenais, ka viņi būtu īsi un precīzi saprotams. Šis kods, jeb īpašā saite, būs nepieciešama, jo jūs viņu sūtīsiet saviem skolēniem. Ja? Un ja es tagad atkal atgriežos pie sadaļas, kur bija, teiksim, mana skola, kur ir Start School, es uzspiežot uz Manage My Organization, šeit es arī varu mainīt skolas noteikumu, bet šis ir tas links, ko jūs sūtat ārā skolēniem caur e-pastu, caur e-pastu, jeb e-klasi jūs varat izsūtīt skolēniem aicinājumu, ja? Aizsūtīt aicinājumu, izpildīties, un tad skolēni ies uz šo linku, viņi spiedīs, viņi reģistrēsies, un viņiem parādīsies tāda pati lapa, kā jau bija. Šeit viņš man automātiski ieiet, bet ja mēs, teiksim, atvērtu šo linku pilnīgi tukšā lapā, ja, man atvērtos tāda Orbita 8 lapa parastā, un skolēni spiežoties uz sign up, veidojot jau kontu ar savu e-pasta adresi, tad viņi automātiski parādīsies arī jūsu skolas lapas profilā, to, ko es jums tam rādīju. Tas arī īsumā vispār par Orbita 8 izmantošanu. Pēdējais vēl, ko vēlētos parādīt tīri no atulītas parādīšu, tieši atgriezīšos pie mūsu prezentācijas, ja. Tīri varbūt par to praktisko pielietojumu, kāda mums ir bijusi pieredze vairākās skolās Latvijā, jau Orbita 8 ir mēģināts, tad kādi tie labākās prakses piemēri, tad viena ļoti interesanta ideja, man liekas, mums no Reizeknas bija, kur tika izmantota angļu valodas stundā, kā diskusiju tēma, kā mācību tēma, kur skolēni izpilda šos testus angļu valodā, pārsvarā, gan ir vidusskolā, tad viņi arī angliski prezentē par sevi. Tas ir viena tāda interesanta pieredze audzināšanas stundās, esam redzējuši, ka izmanto kopā ar savu audzināmo klasi, izrunā skolēni, var pārunāties projektu nedēļas ietvaros, jo īpaši gatavojoties pirms projektu nedēļas skolās var veikt šādu karjeras testēšanu, pēc tam palīdzēt jauniešiem izjūt no viņu testu rezultātiem, izvēlēties, ko darīt. Nu, un, protams, var informēt arī vecākus, lai vecāki kopā ar bērniem mājās apskatās un var izvērtēt. Tas arī ļoti īsumā viss no mums. Es ļoti ceru mums, ka būs jautājumi, es skatos, ir jautājumi, jā. Tātad pirmām kārtām mums jautājums par skolēnu ir abonēšanas maksa. Pagaidām nav, mēs esam jauns uzņēmums, pagaidām jūs visus savus skolas kontus varat izmantot bez maksas, izveidojiet, mēģiniet, testējiet, bet, protams, nākotnē mēs labprāt piedāvāt jums abonēšanas maksu ar tām skolām, kurām mēs jau, un augstskolām Latvijā, kurām mēs strādājam. Mēs dodam ļoti, ļoti draudzīgu abonēšanas maksu, un tā ir par 1 eiro par skolēnu gadā. Ja, tā kā, ja jums ir vidusskolā, teiksim, 300 skolēni, tad jūsu skola par to samaksās 300 eiro gadā. Es domāju, tas ir
Tas ir ļoti, ļoti tāda draudzīga cena. Ja. Cik ilgi uzglabājas rezultāti? Pagaidiet, vēl viens jautājums, kā bija, cik ilgi uzglabājās rezultāti. Tātad Orbit 8 datubāzē šie rezultāti glabājās tik ilgi, cik pats lietotājs ilgi to grib. Ja kāds lietotājs negrib vairs savus rezultātus uzglabāt, tad viņš var izdzēst savu kontu vai palūkt, lai viņam izdzēšam. Mūsu mērķis, kā Orbit 8, šos rezultātus saglabāt pēc iespējas ilgāk, bet nevis ar mērķi pārdot, kā dara varbūt citi ārzemju kantori, bet īstenībā veidot šīs attiecības ar šiem lietotājiem ilgtermiņā, jo tagad viņi ir vidusskolnieki, pēc tam viņi iestāsies augstskolā, un tad varbūt mēs viņiem varam palīdzēt izvēlēties prakses iespējas, vai pēc tam tālāk darba iespējas. Tā kā mums, kā Orbit 8, ir diezgan tāda sociālā ievirza. Mēs datus nevienam nedodam, mēs glabājam, cik pats lietotājs grib ilgi turēt, tik viņš grib tur. Jautājums ir, vai no sava privātā konta var redzēt novada kopējās skolēnu interesi par nozarēm un profesijām? Ļoti labs jautājums. Paldies, Dacei, kas to uzdeva. Pagaidām tāda iespēja nav, bet šī ir lieta, ko mēs mēģināsim attīstīt. Ja būs kādas novada izglītības pārvaldes, kas gribētu redzēt arī par savām visām skolām, mēs tad varam vienoties un izveidot viņiem arī atsevišķu kontu, kuram pielikt klāt jau visas skolas, tā lai šo statistiku redzētu par visu novadu jauniešiem, kad izpildījuši. Tā ir ļoti interesanta lieta. Mēs par to arī runājam. Tagad varu padalīties. Mums ir ļoti liela interese no Vietnamas izglītības ministrijas, kur viņi arī grib ieviest mūsu instrumentu visā savā izglītības sistēmā tieši ar šo mērķi, lai redzētu kopējo statistiku. Es ceru, ka Latvijā arī kādreiz līdz tam nonāksim, bet vismaz pašvaldības līmenī, jā, tam ir ļoti liela loģika redzēt šos skolēnu datus, cik daudz mums skolēnu varētu būt labi iet uz eksaktām zināšanām, cik varbūt uz sociālām. Vēl viens jautājums, kas ir mums, ko mēs redzam, citreiz tiek uzdots, no kāda vecuma ir ieteicams veikt šo testēšanu. Tas, ko mēs redzam un iesakām, ko mums ieteikuši ir savukārt psihologi, kas ir strādājuši daudz ar karjeras izglītību. Tāds pats ātrākais ir varbūt 14 gadi, bet ne visiem. Optimālais ir, un es pats uzskatu, no 16 gadiem, 18 gadi jau, kad pavisam droši, tā kā var sākt no 14 gadiem, tas ir tas vecums, kad jauniešiem sāk veidoties jau tāda konceptuālā izpratne par dažādām lietām, kas pasaulē notiek un par sevi. Bet, 16 gadi, es teiktu, tas ir tāds optimālais, no ko sākt. Ja, tā kā pirms vidusskolas viennozīmīgi, teiksim, pēdējā pamatskolas klasē, 9. klasē, jau droši var šo ieviest. Tā. Vai ir varbūt vēl kādi jautājumi, mīļie kolēģi? Ja nav, man milzīgs prieks, ka jūs šādā kuplā skaitā pievienojaties. Paldies visiem! Visu šo webināru mēs esam ierakstījuši un saglabāsim YouTube. Nosūtīsim visiem, kas bija arī pieteikušies uz e-pastu, nosūtīsim uz video linku. Ja jūs pēkšņi vēlreiz gribēsiet noskatīties visu šo webināru, nosūtīsim jums arī prezentāciju, ieliksim e-pastā, lai jūs gribat papētīt šos rezultātus. Atstāsim arī saiti uz šo karjeras pētījumu, ko mēs sākumā rādījām. Tā kā visiem milzīgs paldies. Noslēgumā, pašā noslēgumā vēlreiz atgādināšu, ka ar jūsu atļauju, par cik mēs ļoti aktīvi darbojamies Latvijas karjeras asociācijā, mēs arī jūs pēc mēneša un laicīgi informēsim par nākamo tikšanos, kas būs mazāk tāda webināra formātā, bet būs vairāk tādā pieredzes apmaiņas formātā. Tā kā mēs ar jūsu atļauju aicināsim jūs uz nākamo tikšanos jau marta beigās, kur mēs jau tad varēsim katrs apmainīties ar savu pieredzi, kādus jūs citus varbūt karjeras instrumentus izmantojat, ne tikai Orbit 8, kā es jau minēju, tas nav vienīgais. Tā kā
Paldies, paldies! Ceru, ka bija saturīgi, ceru, ka bija noderīgi visiem. Super, lai saulaina nedēļas nogale. Un milzīgs paldies jums visiem karjeras konsultantiem par to darbu, ko jūs ieguldat, lai tiešām veidotu mums tādu laimīgāku un veiksmīgāku un turīgāku Latviju. Paldies visiem! Uz redzēšanos!